Nu, ko, mīļie draugi, prieks jūs visus redzēt klātienē un arī neklātienē. Kā jau ierasts arī šajā vakarā, mēs esam uzrakstījuši tēzi, tātad pamat domu, ko mēs gribam izstāstīt, saprast paši, mēģināt pastāstīt arī jums. Un atcerieties, pēdējās pāris nodarbībās mēs esam runājuši par lielām tēmām, kā svētais gars, baznīca. Un šajā reizē mēs mazliet paturpināsim un mēģināsim saprast, kas ir baznīca, kam tā ir domāta, kādā veidā tā ir svarīga mūsu dzīvēs, kā tā var būt palīdzoša. Un tāpēc mūsu šī vakara tēze no vienas puses ir pietiekami klasiska un atsaucas uz mums labi zināmu apustuļu ticības apliecību, kurā mēs apliecinām savu ticību tam, ka baznīca ir svēto sadraudze. Bet jēdziens svēto sadraudze es pieņemu vienai lielai daļai šodienas cilvēki ir visnotaļ svešs un neizprotams līdz galam, un tāpēc šīs tēzes turpinājums, kā mēģinājums paskaidrot to, kāpēc ir svarīgi būt baznīcām, ko mums katram dod mūsu izaugsmē, proti tā ir vide, kas rada pieredzes mirkļus, noteikta veida pieredzes mūsos, kuri savukārt palīdz mums garīgi augt. Tātad baznīca ir noteikta veida vide, kurā esot, mēs varam pieredzēt noteiktus pieredzes mirkļus, caur kuriem mēs varam piedzīvot savu garīgo izaugsmu. Par to, kādā veidā cilvēks aug, kas ir tas, kas ir palīdzoši, kas veicina cilvēku izaugsmi, un kas ir tie konkrētie pieredzes mirkļi. Paču, kas tevi jau priekšā runa ir par sakramentiem un dažādu veidu svētdarbībām baznīcā, par to tad mans kolēģis Linards šovakar vairāk. Jā, sveicināt visiem. Man ļoti patīk Viktoru Franku, kā jūs zināt, psihoterapeitu Viktoru Franku, teiktais apmēram tā, ka ticība ir drosme būt. Citiem vārdiem sakot, ticība ir nevis kaut kas, pie kā mēs nonākam, kur mēs paliekam, kam mēs piekrītam, bet ticēt nozīmē ticēt, ka dzīve vēl kaut ko tev dos, ka ir kaut kas, ko no dzīves vēl var sagaidīt, ka ir kaut kas, ko tu vēl no dzīves var cerēt, vai kas ar tevi notiktu, vai kur tu būtu, vai kādos apstākļos tu atrastos, ticēt nozīmē, ka tu vēl vari kaut ko dzīvē dot, un ka dzīve tev vēl kaut ko var dot. Un tas nozīmē, ka baznīca ir nevis vieta, kas ir kāda miera osta, kur mēs tagad esam atraduši, kur varam mierīgi patvērties no viss, kas notiek, bet tas ir ceļš. Tāpēc arī, kā jūs zināt, mūsu draudzes tāds vadmotīvs ir cilvēkam ceļā. Līdz ar to baznīca, kopiena, šī sadraudze ir cilvēki, kas dodās kādā noteiktā ceļā, noteiktā attīstībā. Un tas varbūt ir tas, kas arī vienmēr raksturojas tādu mūsu skatu uz to, kas ir draudze, kas ir šī vide, kas ir šī vieta. Tā palīdz cilvēkam augt. Tā rada iespēju cilvēkam nevis tikai paļauties uz to, ka dzīve viņam piespēlēs kaut kādas pieredzes, kaut kādus brīžus, kas viņu inicēs kaut kādam nākamajam dzīves posmam, nākamajam attīstības pakāpienam, bet baznīca, tātad vide, pati vide, kuru mēs veidojam, kuru mēs radam, kuru mēs lietojam, kas palīdz cilvēkiem piedzīvot pieredzes, kas dod viņiem impulsus, kas dod viņiem pieredzes, kas dod viņiem atziņas, lai cilvēks varētu darīt daudz un attīstīties.
Un nav nekāds noslēpums, ka tas, kas mūs visvairāk attīsta, tas, kas mūsu dzīvi patiešām pagriež kādos virzienos, kādos pagriezienos, kādos līkumos, ir pieredzes, gan gaišas, ļoti gaišas pieredzes, arī tumšas pieredzes. Kaut kam ar mums ir jānotiek, lai mēs transformētos, lai mēs mainītos, lai mēs dotos tālāk, lai mēs dzīvotu, lai mums vienmēr būtu priekšā kaut kas, ko mēs vēl varam dzīvē dāvāt un ko dzīve var no mums dot. Un neparastā kārtā tas, kas mūs visvairāk, ir būtībā četri līmeņi. Tam, kas mūs ietekmē, tam, kas mums kaut ko dod, tas, tam, kas mūs sapustī, tas, kas izraiz mūsos kāds pārmaiņas. Pirmais līmenis ir tas, ko mēs tagad darām. Jūs sēžat, jūs klausties kaut kādu runājošu galvu, klausties kaut kādu lekciju, varbūt jums ir iespēja uzdot kaut kādus jautājumus pēc tam, varbūt nav. Vai kā jūs izvēlaties šo vakaru pavadīt pie kaut kādas grāmatas, vai noskatīties kaut kādu lekciju internetā, vai nav. Citiem vārdiem sakot, tā ir tāda intelektuāla nodarbe. No tās ir kāda jēga. Bet jums ir jāzina, ka no tās verbālās informācijas, ko mums sniedz, pamatā paliek mums tikai kāds 7%. Tā kā tas, ko mēs tagad darām, ir visneefektīvākais veids, lai novest mūs pie kādām pārmaiņām, vai kaut ko mūsos izraisīt, vai kaut kas mūsos notik, vai kaut kas mūsos piepieši pakustētos, samainītos. Un protams, ka nu, atkarībā, protams, no cilvēka arī kaut kādiem iekšējiem psiholoģiskiem uzstādījumiem ir, protams, cilvēki, kuri caur šādām lekcijām, caur šādām grāmatu pieredzēm tiešām piedzīvoja kaut kādas aha pieredzes, kaut kādas impulses, bet mums jāatcerās, ka tas ir tāds ļoti maz efektīvs veids, un protams, viņam vienmēr ir jābūt, un bez tā nevar iztikt, un to bez tā nevar iztikt arī baznīca, bet intelektuālā, un tas ir skaidrs. Tas, kas mums mazliet vairāk ietekmē, un mazliet vairāk maina, ir, ja mēs varam vērot kaut ko, kas notiek. Mēs varam vērot to, ko dara citi. Mēs varam iegūt kaut kādu vērotāju pieredzi. Tas ir tā, ka es varu atnākt uz baznīcu, apsēsties pēdējā rindā un skatīties uz to visu, kas notiek. Un redzēt, kāds, ko cilvēki dara, un ka viņi tur ceļās, un tad viņi sēžās, un viņi iet tur un vēl kaut kur, un tad ir tā dziesma skana, tur ir kaut kāds dievkalpojums, un es to visu skatos no malas un vēroju, un tas atstāja man kaut kādu iespēju, tas iegrebēja manī kaut ko. Daudz vairāk nekā vienkārši tikai vārdu, rindas, teikumi, rindkopas. Nu, piemēram, jūs varat iedomāties, ka jūs varat aiziet uz kādu teātru izrādi un skatīties to lūgu, un jūs esat pilnīgi tajā iekšā, un jums liekas, ka jā, jūs tagad nonākat pie kādām atziņām, jūs redzat patiesībā kaut kāds musturs, kaut kāds modeļs, attiecību modeļi, tur kaut kas ir pilnīgi tā kā no dzīves, bet jūs jau saprotiet, nu, tā nav tā īsta dzīve. Nu, citiem vārdiem sakot, var jau arī tā būt, ka jūs kaut kādā radu saietā sēžiet un skatieties, kā tur kaut kāds radu vars tur ņemās, vai ne? Jūs neesiet tajā visā, protams, iekšā, jūs neesiet pie vainas, bet jūs tā skatieties un nu, tā varētu daudz ko iemācīties, vai ne? Nedarīt vai darīt tā, kā, ko jūs redzat, jūs tā kā vērotāji. Bet ja ziniet, tas ātri gaiss, tas ir tāpat, kā tu var redzēt uz filmu un skatīties to filmu kinoteātrī, un tu esi pilnīgi tajā iekšā, un tu liekas, tu arī tā vari, tu arī vari tā darīt, un tad jau, kad tu esi to popcorn kastu izmetis un jau dodies tālāk, tu saproti, tas viss tā palainām atgriežās tā ikdiena, un tu saproti, cik maz tas viss pirmajā brīdī var būt, pirmajās dienās pēc tāda, tas aiziet. Tas, kas mūs maina visvairāk, un patiesībā tas arī ir kas, ko baznīca dara un ko viņi nevar nedarīt, ir, ka mēs piedalāmies tajā drāmā. Mēs esam līdzdalībnieki. Mēs nevis tikai vērojam, ko dara citi, bet mēs meklējam tās cilvēku veidotās pieredzes modeļus, un mēs piedalāmies tajā. Tā ir tā atšķirība. Jūs varat izvalsties līdz dziesmu svētku, skatītāju lokām dabūt to biļetu un
piedzīvot tiešām šo solidaritāti, šo brālīgumu, piedzīvot to, cik ļoti jūs jūtaties vienoti ar savu tautu, nāciju, skatīties, kā viņi visi tur dzied, un dziedāt arī varbūt pat mazliet līdz, bet cik kārt savādāk tas ir, ja jūs tiekat tajā dalībnieka rindās. Un jūs iet pretējā pusē, un jūs esat tie, kas rada to visu. Tas atstāja ļoti lielu iespaidu. Tas atstāja ļoti lielu gravējumu. Un jūs, tad, kad jums izdodās, kādam varbūt no jums arī būt tajā dalībnieka rindās, jūs saprotiet, par ko es runāju, tā atšķirība ir milzīga. Vai tu esi tikai skatītājs, vai tu esi tas, kas to visu rada. Neiesaku gan to izmanto teātri izrādē. Jo diez vai tas beigsies labi, ja jūs skrodinienās silmačos uzkāpsiet uz skatuls arī tās pankūksēs. Es domāju, ka tas nebūs. Kaut gan, nu, zinām pieredzi, tas varētu radīt. Es domāju, ka tas tiešām iegravēsies noteikti jūsu dzīves stāstā un teātri vēsturi varbūt arī kaut ko pieminēs. Bet tas, ko es gribu sacīt, ir, ka tas, kas mūs visvairāk maina, ir, ka mēs apzināti, mērtiecīgi izlemjam piedalīties kādā norisē, apzinoties, ka tā var radīt mūsos izmaiņas. Un pamatā visam, ar ko baznīca nodarbojās, visam, kas šeit notiek, viņam vajadzētu nest šo iespēju radīt patiesībā telpu, kas dod iespēju cilvēkiem rasties pieredzē. Un atkarībā no tā, kurā vietā cilvēks savā dzīvē ir, kurā vietā viņi ir savā garīgā ceļā, pieredze var dot viņiem lielu impulsu, ļoti lielu pārmaiņu potenciālu. Var sacīt tā, ka lūk, tiek radīta vide, kas rada pieredzes mirkļus. Tā vide ir mērtiecīgi radīta, un šajā vidē mēs piedzīvojam pieredzes, un mums nav jāpaļaujās uz likteni, uz dzīvi, ka tā piespēlēs mums kaut kāds notikums, kas pagriezīs mūsu dzīvi tajā vai citā virzienā. Mēs meklējam šīs pārmaiņu iespējas apzināt. Un tāpēc tas ir tā, ka mēs nevis kaut kā vienkārši ejam tā kā pa ielu un tad kaut kādiem cilvēkiem kopā un tad kaut kas tur notiek vai nenotiek, bet mēs izvēlamies ļoti apzināti tā, ka iet šajā, tiksim, svētceļojumā, iet šajā svēto sadraudzē, iet šajā ceļā, apzinoties, ka tas būs ceļš, kurš būs saistīts ar mūsu pieredzēm. Un, protams, ka pastāv vēl tas visefektīvākais veids, kas rada pieredzes, un tā ir mūsu dzīve. Tie ir mūsu dzīves notikumi, visbiežāk tādi, kurus mēs neizvēlamies, bet kuros mēs atlopjamies, kuros mēs vienkārši nokļūstam. Un šie dzīves notikumi ir tādējā ziņā neizbēgami, ka tie notiek ar mums, tā dzīves upe vienkārši pienes šos notikumus klāt. Un tā lielā gudrība, ko mēs varam varbūt saprast līdz galam tikai tad, kad mēs esam iemācījušies būt dalībnieki šajās, kā teikt, mākslīgi radītajās telpās, kur otrs pieredzes. Tā lielā gudrība ir atvērties šiem dzīves notikumiem, neizvairīties no viņiem. Nemēģināt kaut kā no viņiem aizpeldēt prom. Priekš manas tāda svarīga metafora, svarīga līdzība ir, to šeit jūs atceraties daudz no skolas laikiem, es arī atceros tautsbūves spēli. Man ir, kur tā galvenā lieta ir tāda, ka uz tevi met kaut kādu bumbu. Un ļoti labi, ja tev izdodās no tās izvairīties. Un pamatā izdodās diezgan ilgi, līdz kamēr tu saproti, ka tā spēles ideja jau nav tikai izvairīties no tās bumbas, bet kaut kā spēj to bumbu tā satvērt, ka pat lai arī tu nokrīt uz zemes, un varbūt tu esi krietni sasities, bet tas, ko tu iegūsti spēju, prasmi, kompetenci, kaut ko ar šo bumbu izdarīt, kaut ko ar šo notikumu, ar šo pieredzi, viņam piepeši kļūst tavās rokās. Tu uzņemies par viņu atbildību, tu uzņem viņu sev, un tas dod tev iespēju kaut ko ar viņu darīt.
Un tāpēc no vienas puses var, protams, dzīvot tā, ka tu izvairies no visām tiešajām, tevis satricinošajām, mainošajām pieredzēm, tu atrod kaut kādu tādu veidu, kā tu var no tā visu izvairīties, kaut kur kaut kādā klusā stūrītī to dzīvi pavadīt, bet tu tā arī nekad nesapratīsi, kāpēc tu vispār dzīvo, kas ir tavs aicinājums, kāpēc tev Dievs ar šo dzīvi devis, ko tu vari vispār šeit darīt, kam tevi ir jāmainās, kam tevi ir jāpiedzimst. Un tādā nozīmē, protams, ka mūsu maina šie notikumi, kā kādreiz es tā saku, nu vai tad, kad mēs ļoti iemīlamies, vai tad, kad mēs pirmajam zaudējam kādu savus tuvinieks, jau nozīmīgs cilvēks, mums ir jāsaprot, ka šajos notikumos svepjās milzīgs mūsu transformējošs potenciāls, un tādos brīžos, starp citu, jābūt esat to pamanījuši, tie cilvēki, kuri ir jums līdzās, kuri kaut kādā ziņā ir jūsu atbalstoši, kaut kādā ziņā jūsu līdzgaitnieki, jūsu ceļabiedri, tie cilvēki, ar kuriem jūs iet kopā tajos gaišajos notikumos, kas jūs maina tajos traģiskajos, tie kļūst jums par šo svēto satraudz arī. Uz kādiem brīžiem tie kļūst par jūsu draudzi, tie kļūst par cilvēkiem, kas, ar kuriem kopā jūs šķērsojiet to vai citu kaut kādu savu dzīves posmu. Jo svēts, manuprāt, tas jau ir izskanējis kaut kur citur, protams, bet svēts ir tas, kas mūs maina, tas, kas mūs pārvērš, tas, kas mūs padara par citādākiem cilvēkiem. Un tāpēc svēto sadraudze ir vieni cilvēki, jā, kas dara kaut ko kopīgi tādu, kas viņus maina, kas viņiem palīdz augt, kas viņus padara par nobriedušākiem, padara par tādā ziņā ticīgākiem. Jo viņu ticība ir vērsta nevis uz kaut ko, ka mēs tagad ir pieķeros un tagad es šeit palieku, bet tā ir ticība, kas ir vērsta uz priekšu, uz nākotni. Un, protams, ka šāda ir tā vide, tur ir tāda pieredzes telpas, nu, kas ir tādas daudzreizējas, atkal un atkal, tā kā, piemēram, baznīcas gads, kur atkal un atkal nonāca pie, tā kā pelndienā tie, kas bijāt pagājuši nedēļu, vai ne? Nu, tu nevari izvairīties no šīs ikgadējās pieredzes, apzināties savu mirstīgumu, apzināties savu pārējošo raksturu, apzināties, kas ir pelni, un tas ir atkal un atkal, un kā minimums reizes gadā, bet ir arī kaut kādi tādi vienreizējie, tie lielie, pieredzes telpas, un kuras mēs varam saukt par sakramentiem vai svētradībām. Un varbūt par to tad var mans kolēģis Indulis pastāstīt. Svētradībām. Jā. Kā tās būs ietekmē? Ko tas nozīmē mūsu tam dzīves ceļam? Kāpēc tas ir svarīgi? Jā, mīļie draugi, vispirms bišķiņ vēl paturpināšu. Paturpināšu to, ko Linnards sacīja, un es domāju, tas sasaucās ļoti spēcīgi ar to, ko mēs esam aizvadītajās reizēs runājuši, un atceraties, viens no galvenajiem kristietības tādiem atzinumiem ir, ka cilvēks nav spējīgs to pašu lielāko pārmaiņu pats sevī radīt, tāpēc, ka tas, kam ir jāmainās, kā reize ir tas, kas ir visvairāk gatavs tagad tās pārmaiņas īstenot. Un tieši tāpēc kristietība ir ļoti uzsvērusi, ka, lai mēs piedzīvotu to lielo transformāciju, to lielo izmaiņu, ko mēs kādreiz saucam par pestīšanu, ko mēs saucam par mūsu dzīves glābšanu, ko mēs saucam par svētapšanas procesu visā šī vārda lielākajā nozīmē, mums patiešām ir vajadzīgs grūdiens vai instruments, un ne tikai viens grūdiens, īstenībā tiešām tāds uzturošs process, kas mūsos to citādo domāšanu, citādo pasaules izjūtu, citādo pieeju dzīvei, kas mūsos šo citādo domāšanu ienestu, iesakņotu un uzturētu. Un es pāršķīru šo labu tāpēc, ka strādājot savās studijās pie visādiem psiholoģiskiem jautājumiem, es vienkārši gribu jums drošības labad atgādināt to, kā mūsdienās lielākā daļa no tādiem cilvēku dvēseles pētniekiem, psihologiem skaidrotu, kā būvējās tāda, zinām, iekšēja hierarhija cilvēkā attiecībā uz to, kāpēc mēs esam tādi, kādi mēs esam. Un es rakstīšu vienkārši pēc kārtas. Pirmais vārds ir uzvedība.
Un to mēs parasti ļoti labi redzam, un kādreiz arī pie sevis mēs konstatējam, ka es esmu kaut ko izdarījis ne tā, un tad es piefiksēju, ka man nevajadzēja sakliet vai man nevajadzēja kaut ko darīt. Tas ir tas, ko mēs bieži pamanām pie sevis un citiem. Bet tas, ko mums māca šie cilvēki, ir, ka gandrīz vienmēr mūsu uzvedību vada, nu es lietošu vārdu jūtas, dažādi autori lieto dažādus vārdus. Varētu teikt arī emocijas, bet kāpēc es lietoju vārdu jūtas? Tāpēc, ka tas ir stāsts par to, kas man liekas vērtīgs, patīkams, jā, cita starpā kā es jūtos, respektīvi, lai cilvēks kaut ko darītu. Vienmēr apakšā tur ir kaut kāds emocionāls fons, tur vienmēr ir kaut kāda enerģija, kas viņam liek to darīt. Kaut kāda tāda izjūta, ka man tā ir jādara, ka tas ir pareizi, vai ka tad es sasniegšu kaut kādus mērķus. Bet kas ir ļoti interesanti, šīs jūtas ir cieši saistītas ar vēl dziļāku līmeni. Tās rodas no mūsu domāšanas, no mūsu interpretācijas par pasauli. Un tas ir starp citu ļoti interesants temats vispār, lai mēs saprotam, ka tas, kā es jūtos, kā es emocionāli reaģēju un līdz ar to, ko es daru šai pasaulē, tas visbiežāk ir atkarīgs nevis no realitātes kā tādas, bet no manas interpretācijas par realitāti. Ja, ja es, piemēram, domāšu, ka tas cilvēks man ir bīstams, es jutīšos, ka man ir jābūt piesardzīgam, es sajutīšu sevī bailes, rezultātā es arī uzvitīšos attiecīgā veidā. Un šo ir ļoti labs jāsaprot, tāpēc, ka bieži vien cilvēki cīnās ar tām savām jūtām, lai nu neizdarītu kaut ko nepareizu, bet aizmirst, ka jūtas ir ļoti dabiska, ļoti normāla reakcija uz to, ko es par pasauli domāju. Bet kāpēc es to stāstu? Tāpēc, ka tas, ko es par pasauli domāju, ko es domāju par cilvēkiem, par situācijām, kas nosaka, kā es jūtos un kas nosaka, ko es beigās daru, ir atkarīgs no manas pārliecības. No manām pārliecībām, kuras ievirza to manu domāšanu noteiktā veidā, kas ir tie mani pilnīgi automātiskie pieņēmumi par lietām. Un no šīs pārliecības, ka, piemēram, visi citas ādas krāsas cilvēki ir aizdomīgi, rodas noteiktas domas, rodas noteiktas sajūtas, rodas noteikta uzvedība. Un savukārt šī pārliecība, to vismaz mums psihologi māca, ir saistīta ar šo lielo vārdu pieredzi. Pārliecība ļoti reti veidojās no augšas, no tā, ka vienkārši kāds man skaidro kaut ko, un tad nu es tev tā pieņemu. Nē, nē, ļoti grūti ir, kā Linnens to sacīja, intelektuālā ceļā, vienkārši lekciju ceļā mainīt manu pārliecību, tāpēc, ka pārliecības saknes ir nevis tas, ko es esmu dzirdējis vai ko kāds man stāsta, bet pārliecības saknes ir šīta mana pieredze. Tas ir tas, ka es esmu kaut nedaudz pagaršojis. Kaut kur man ir, gandrīz vienmēr, man ir kaut nedaudz, kaut mazliet manā līdzinējā pieredzē jāatrod kaut kas, kas atbilstu tam, ko kāds man, piemēram, stāsta domāšanas kognitīvajā līmenī par baznīcu, par Dievu, par cilvēku. Un tad, kad tas kaut nedaudz saslēdzās ar manu pieredzi, tad es esmu gatavs to ielaist sevī šajā te dziļajā pārliecības līmenī, kur ir arī tas ticības līmenis, jo ticība nav tikai domāšana, ticība ir kaut kas daudz dziļāks. Es varu kaut ko pat nesaprast, bet es varu būt pārliecināts, ka vēl ar vienu Dievs, piemēram, ir labs pret mani. Un šī pārliecība rodas nevis tikai tāpēc, ka kāds man to ir pastāstījis, bet tāpēc, ka man tiešām ir šī pieredze. Un tas ir mans vienkārši tāds garš izvērsums par to, ka pēc baznīca nekad nebūtu reducējama vienkārši uz grāmatu. Jo, ja mēs kristietību, piemēram, saprastu, ka tā ir pareizā filozofija, kā daži to domā, tā arī teica, tādā nozīmē, ka vienkārši nu, ir kaut kāda informācijas daudzums, kas tev ir jāzina. Kas ir Dievs, kas ir cilvēks, kas ir grēks un tā tālāk un tā joprojām. Tad mums nevajag baznīcu. Mēs uzrakstam vienreiz grāmatu, nu labi, nu katrus 10 gadus mēs viņu tur uztaisam update viņai, ja, lai viņi saprotam mūsdienu valodā. Bet principā mēs uzrakstam grāmatu, mums tiek iedotas pareizās domas un skat, pārliecība mainās, pārliecībai mainoties mainās visi pārējie mūsu līmeņi. Izrādās? Nē. Kāpēc? Tāpēc, ka lai kāds mums kaut ko stāstītu, mums ir jādabū kaut nedaudz to pagaršo. Un mans spilgtākais piemērs šai ziņā ir paša Kristus vārdi, ko mēs bieži lietojam kristības sakramentā.
luterāņiem ir tīpaši, bet arī visām lielajām baznīcām patīk kristības laikā lasīt šo tekstu par to, ka ir kāds cilvēks, kas atved savus bērnus pie Jēzus, lai nu viņš viņus svētītu, vai ne? Un ir kādi mācekļi, kas tur sāk viņus tā kā kušināt, nu ko jūs te nākat, vai ne? Mācītājs aizņemts, vai ne? Mēs varam ļoti labi to stādīties priekšā un tā. Un Jēzus tā kā pilnīgi, nu tas vārds ir diezgan skarbs, viņš būtībā sadusmojās, viņš saniknojās uz šiem cilvēkiem. Viņš visā jaunajā darībā tikai divas reizes niknojās. Viens ir tad, kad cilvēki negrib ļaut Dieva templī kādam nākt ārpagalmā, tur ir iztaisījuši lopu tirgotavu. Un otra šī vieta. Mācekļi neļauj vest bērnus pie viņa, un viņš saka, neļaujiet. Un tad viņš saka ļoti interesants vārds. Viņš saka, patiesi es jums saku, ka es Dieva valstība vai debesu valstība nedabū kā bērns. Tas nenāks tur iekšā. Un tas, protams, ir pilnīgi pretrunā tam, ko vidusmēr mūsdienu cilvēki mēdz sacīt, o, es tur nekristīšu savus bērnus, es ļaušu viņiem izaugt, tad viņi pieaugušā vecumā pieņems savu lēmumu par savām attiecībām ar Dievu. Iesaka pilnīgi otrā. Viņš saka, ja tu neesi piedzīvojis Dievu valstību kā bērns, tev pieaugušā vecumā ir grūti tur iet. Un mēs sakam, kā tā? Bet tad es nevaru kļūt ticīgs pieaugušā vecumā. Bet to loģiku mums var ļoti labi palīdzēt saprast viens no Jēzus mācekļiem, Jānis, kurš saka, ka Dievs ir mīlestība. Un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā un Dievsumā. Dievu valstība cita starpā ir mīlestības, Dievu mīlestības valstība. Un tad mēs priekšā atklājam, ka pirms 2000 gadiem Jēzus ir pateicis kaut ko ārkārtīgi mūsdienās moderni atklātu. Proti, ka ja tu neesi jau bērnībā kaut nedaudz pieredzēji, ko nozīmē mīlestība, ko nozīmē, ka kāds tevi saprot. Nu, kaut nedaudz. Es nerunāju, ka tev ir jābūt apbērtam ar to. Bet vismaz kaut kādā piemērā. Nu, labi, tie nebija tavi vecāki. Varbūt tā bija tava vecmāmiņa. Varbūt tā nebija tava vecmāmiņa. Varbūt tā bija tava bērnu tās audzinātāja. Es nezinu. Bet ja ir kaut nedaudz pieredzes, tad vēlāk kāds, kurš saka, ka Dievs ir mīlestība, man ir kaut nedaudz saprotams. Jo ja man šīs pieredzes nav, tad vārds Dievs ir mīlestība. Priekš manis ir tukšs. Un tas, kāpēc baznīca mums ir tik svarīgi, atceraties, mēs salīdzinājām viņu ar karavānu, kas iet pāri tūkstnesi. Nu, tīri teorētiski, jā, nu, es mācos, viens pats tur kaut ko daru, bet tas ir tas pats, kas iet laiviņā mēģināt pārpaildēt pāri okeānu. Tas ir tas pats, kas mēģināt vienam pašam iet pāri tūkstnesi. Es kā reizi mēģinu te pa augšu kaut ko uzvedībā mainīt, pat bīžiem nesaprotot, ka uzvedības var reāli mainīt tikai tad, ja tur man mainās, man attieksme pat lietām. Bet šī attieksme ir atkarīga no tā, ko es par to domāju, bet tas ir atkarīgs no manas pārliecības. Un manu pārliecību es nevaru izmainīt tikai tāpēc, ka es gribu viņu izmainīt. Es varu notēlot priekš sevis, bet es nevaru viņu izmainīt. Lai viņu izmainītos, man ir jāpieredz, ka tie vārdi ir patīk. Kaut nedaudz jāpieredz. Kaut nedaudz tas jāpieredz. Nu, lūk, un tas ir tas, kā mēs arī iepriekšējās reizēs to runājam, ka pēc baznīcai tik ļoti nozīmīgi ir sakramenti. Ar vārdu sakraments savā laikā Augustīns ļoti precīzi viņu definēja. Mēs saprotam redzamu zīmi. Nu, paplašināsim atliek šo definīciju, varbūt atļausimies. Redzamu norisi, tātad reālu norisi, pieredzamu, ne tikai dzirdamu, vai vēl vairāk morāls līmenī uzspiežam. Reāla zīme savienojas ar pasludinājumu, ar vārdu. Augustīns teica tā, tad, kad redzamā zīme savienojas ar Dievu vārdu, top sakraments. Top šis mistiskais notikums, par kuru Linnāts runā. Un tas mistiskais notikums, starp citu, piedodieties tā laikā, bet izskaidro vēl vienu ļoti svarīgu lietu. Cilvēki kādreiz jautā, ka 2000 gadi ir pagājuši. Kāpēc pasaulē vēl ar vienu ir ļaunums, kāpēc pasaulē vēl ar vienu ir tik daudz problēmu? Kur ta kristietība nav varējusi pārvērst šo pasauli? Sapcīt, jautājums vietā, tur ir ko mums pārdomāt, kas tur mums ir pa vaidu un tā. Bet no otras puses, tam ir ļoti vienkārši skaidrojums.
Tad, kad bērns piedzimst, viņš sāk savu attīstības ceļu no sākuma. Un es varu būt pieredzējis caur milzīgām ciešanām izejot, caur lielām grūtībām izejot. Es varu būt nonācis līdz kaut kādai pieredzei, atskārsmei, pārliecībai un ticībai. Bet kā man to iedot savam bērnam? Kā man viņam iedot šo pieredzi, ka tu esi Dieva mīlēts, ka tu esi, nezinu, svarīgs, ka tev ir jāuzņemas atbildība par savu dzīvi. Tur katra paudze, katrs cilvēks sāk ceļu no sākuma. Un mums nav tāda šprice, varbūt par laimi, varbūt par nelaimi, ar kuras palīdzību mēs varētu iepotēt otrā cilvēkā šo pieredzi, šo dziļo izjūtu, ka es zinu, kā ir. Es varu viņam vārdus pateikt. Es varu piespiest viņu noteiktā veidā uzvesties. Mans piemērs ir, ka, ja jums ir šaujamais rokā, tad jūs ātri panāksiet, ka visi, kas ir telpā, dara to, ko jūs viņiem sakat. Bet tas nenozīmē, ka viņi reāli ir mainīgi. Viņi vienkārši ir nobiedēti un vispārēji. Lai viņš reāli, lai pārliecības dzīvot savā, lai viņam ir vajadzīgi pieredzi. Un viss, te es nāku atpakaļ pie tā, ka baznīca tā tad ir veidojusi ne tikai vārdiskos pasludinājumus, bet, ir sacījusi, mums ir nepieciešams cilvēkam dot šos grūdienus visos svarīgākajos dzīves mirkļos, lai cilvēks sajustu, pieredzētu caur norisi, caur praktisku lietu, kur tas viss notiek, par ko tiek citādos apstākļos tikai runāts, viņš pieredz, tas patiešām ir tā, tas patiešām ir tā. Un te ir tas, ko Linats sacīja par šiem sakramentiem. Man ir jāsaka tā, ka, protams, Luters, cīnīdamies ar savu laiku baznīcas tādiem dažādiem problemātiskiem procesiem, kur viņš saskatīja, ka cilvēki ir ieviesuši, zināmas tradīcijas un paši pat īsti vairs nevar paskaidrot, kāpēc viņi to tā līdz galam dara un tā tālāk un tā tālāk. Viņš bija ļoti piesardzīgs un viņš teica, nē, mēs attiecināsim, mēs kā luterāji attiecināsim šo vārdu sakramentu, ko baznīca līdz tam bija attiecinājusi uz 7, varbūt pat 12, un pēc citu teologu skaidrojumu vēl vairāk norisēm, mēs attiecināsim šo vārdu tikai uz to, ko Kristus pats mums ir pavēlējis. Tātad jābūt ļoti konkrēti, Kristus pavēlēja to darīt. Un būtībā tas tā pa īstam ir sakams par kristību un svēto vakarēdienu vēlāk, luterāņu teologi izvērstā diskusija, ka varbūt arī attiecībā par grēksūdzi mēs varētu sacīt, ka tur arī ir tā redzamā lieta, ka tu atnāc un tev tas pasludinājums tiek ļoti personiski iedots un tā. Bet Luters strikt runājot sacīt tur, kur ir Kristus pavēle. Un šo ir ļoti svarīgi saprast, ka, piemēram, luteriskā baznīca nebūtu nav tāda, kura nedara visu to, ko darīja iepriekšējā baznīca, kur tagad būtu atmetusi šos pārējos sakramentus un palikusi pie diviem. Bet mēs vienkārši esam rezervējuši šo vārdu sakraments kristībai un vakarēdienam. Bet klasiskais skaitījums ir 7. 7 lielie sakramenti, kurus tātad acimredzot īstenībā nezgribēja, lai es pakomentēju. Un es vienkārši viņus vēlreiz īsi nosaukšu un pavisam īsi gribu pakomentēt no tāda viedokļa, ka katrs no šiem sakramentiem ir mēģinājums, ja Linats teica, ir 4 līmeņi, kuros mēs pieredzam. Tātad reāla fiziska dzīves pieredze. Otrs ir, ka mēs piedalāmies norisē, kas to iemieso. Trešais ir, ka mēs vērojam šo norisu un tad pēdējais ir, ka mēs runājam par šiem lietām. Tad lūk, sakraments ir tas, ja ne pirmais, tad otrais līmeņi. Tas ir brīdis, kur mēs piedalāmies vienā norisē, kas ir bieži vien cieši saistīta ar mūsu dzīves norisi, kur baznīca mums palīdz ne tikai ar vārdiem, bet ar to, kas tur notiek. Un mēģina mums iedot šo impulsu. Iedot šo pieredzi, ka es ne tikai zinu kaut ko, bet es varu atsaukties uz reāliem notikumiem savā dzīvē. Un tūlīt es paskaidrošu, ko tas nozīmē. Pirmais ir kristība. Uh,
kā to klasiski arī sauc visās reliģiju pētniecības grāmatās, kristīgās ticības iniciācijas sakraments vai iniciācijas, teiksim, instruments. Kas ir kristīgi? Nu, tīri tehniski jūs zināt, jā, oriģināli tā bija iegremdēšana, iemērkšana vai apliešana, bet tā galvenā doma ir mazgāšana. Mazgā. Nu, dažas lietas var nomazgāt tikai iemērcot rūpīgi, dažas lietas var nomazgāt noskalojot. Neņemsim tajā diskusijā šobrīd iekšā pārā. Bet kas ir kristība? Kristību sākumā pirmie Kristus mācekļi praktizēja pie jebkura cilvēka, kurš vienkārši gribēja pievērsties kristīgajai ticībai, vēlāk ļoti ātri veidojas tradīcija, ka tad, kad bērns piedzimst samērā drīz, īpaši tāpēc, ka tolaik nebija koronavīrusa, tobrīd bija citi vīrusi vai citas slimības, bet katrā ziņā mirstība bija ļoti liela. Un mēs gribējām būt pārliecināti jau pie paša starta, ka mūsu bērni pieder mūsu ticībai, pieder Dieva valstībai, pieder Dievam, pieder Kristu. Un tāpēc tad notika kristība. Kas ir mazgāšana? Es nevaru šeit īsos vārdos visu sakramentu teoloģiju izskaidrot, es tikai jums vēršu vienu uzmanību. Mazgāšanas simbols. Ļoti svarīgs. Parasti mēs to saprotam, ka te mēs nomazgājam savus grēkus. Bet es vēršu jūs uzmanību, ka īstenībā kristība mazgā mūs vēl vairāk. Pirmie kristieši, tad, kad viņi nokristīja savus draudzes locekļus, parasti viņi to darīja tieši lieldienās, viņus visus saģērba baltās, eventuāli, nu tā vismaz dažos vēsturiskos posmos, kad vien tas bija iespējams viņu darīt, ieteipjot viņus fiziskā nozīmē baltās, līdzvērtīgās, citiem vārdiem sakot, vienādās drānās. Ja mēs šeit esam katrs savādāk, vienam ir tāds smalkāks džemperīts, vienam tāds mazāks smalks, mums ir dažādas, citiem vārdiem sakot, sociālās lomas, mums ir dažādi status, mums ir dažādas bagātības līmenis, mēs esam ļoti dažādi. Tad kristība to visu paņem nost, viņa visu to noskalo, un jautājums, kas paliek pāri tanī brīdī, kad cilvēks ir nomazgāts ne tikai no grēkiem, bet no visa ārišķīgā, no visa pārējošā, no visa tā, kas viņam ir pielips klāt, no tā, kur es vienkārši esmu kaut kādā konkrētā vietā piedzimis. Un ziniet, kas paliek pāri? Tad, kad to grēku paņem prom, tad, kad visas tās ārējās atšķirības paņem prom, paliek pāri viena vienīga realitāte un īstenība. Tas, ka mēs esam pilbēni. Un šis ir sakraments, šī ir pieredze, kuru mēs, diemžēl, bieži vien neatceramies no savas bērnības, tāpēc, ka mēs tikām kristīti maziņi. Šī pieredze bija domāta tam, lai cilvēks atgrieztos pie paša pamata. Kad dziļākajā nozīmē, tas, kas es esmu Dieva radīts cilvēks. Un jā, man ir daudz vainu un grēku, un ja es to daru pieaugušā vecumā, tad es to visu arī nožēloju, un saku, ka tas ir veids, kā es gribu sākt to citu ceļu, bet lūdzu atcerieties no manas. Kristība ir brīdis, kas grib parādīt, ka es esmu Dievam piederīga garīga būtne. Dievs no savas puses ir izdarījis visu, lai es varētu viņu pazīt, lai es varētu būt ar viņu kopā. Un kristietība sacīja, katram cilvēkam ir vērts to pieredzēt. Lūk, te ir tas sarežģītais. No vienas puses tā ir simboliska darbība, no otras puses tā ir arī reāla. Tā ir simbolis darbība, kas atklāja realitāti un īsteno realitāti. Jo tanī brīdī, kad cilvēks to piedzīvo, tanī brīdī tas ar viņu arī notiek. Jā, es varbūt no savas puses piebildīšu, ka lai pasvītrotu to ne tikai simbolisko nozīmi, tādu ideisko, bet arī to praktisko pieredzi, kristības notiek kopienā. Vai bērna kristības, vai pieauguša cilvēka kristības notiek kādā lielākā kopienā nekā viņa tuvākie radinieki. Es domāju, tas ir ļoti svarīgi, ka cilvēkam veidojas viņa paša pieredze, vai vēlāk viņam to atgādinās, ka viņš ir uzņemts kādā kopienā, kas ir lielāka par viņu pašu, kas ir lielāka par viņu vistuvākajiem cilvēkiem, kas varbūt nu, tīri bioloģiski ir ieinteresēti viņa izdzīvošanā un labklājībā. Ja? Ka kristības nenotiek tikai individuāli ģimenes ietvaros, kur vecāki mīl savu bērniņu un tagad viņš tiek nokristīts, bet ka kristības lūk notiek lielākā kopienā, kura ir spējīgi pieņemt šo cilvēku tādu, kāds viņš ir.
Nu, es jau sāku rakstīt tālāk. Proti, vispirms mēs tiekam ievadīti iekšā šajā pieredzē, ka mēs esam daļa no baznīcas, ka mēs esam daļa no kopības. Un šīs kopības pamats ir tas viss, ko Dievs mūsu labā ir darījis Kristu. Un vēlreiz atkārtoši ir viena lieta pateikt. Tev ir jātic, ka tu esi Dievu pieņemts. Un pavisam cita lieta ir, ka tu vari atsaukties. Nu, kaut vai it kā tā ir simbolis darbība, bet kā kolēģis pareizi teica, tā ir arī reāla darbība. Tas ūdens ir pavisam īsts, tas pasludinājums ir pavisam uzticams. Un līdz ar to, pa to pašu Luteru savā laikā, mēģi sacīt, ka tādos ļoti kritiskos savas dzīves brīžos, kad nu, viņš tur cīnīdamies visas savas ticības cīņas, bieži vien sajūtās ļoti, nu tāds, es varu tikai mēģināt iedomāties, cik tas bija grūti un cik liela šaubas tev katreiz sirdī ceļās. Viņš esot apsēties un uz lapas rakstījis, es esmu kristīts. Ja? Luterāņu teologiem patīk spēlēt šo spēli. Ja? Kā tu zini, ka tu esi kristietis, vai kā tu zini, ka tu esi piederīgs debesīm? Un, ja cilvēks saka, nu, es ticu, tad luterāniem vienmēr patīk mazliet viņi tur tā paurķēt un teikt, no, bet kā tu zini, ka tu tici, vai tu tikai domā, ka tu tici, vai ne? Un mēs priekš saprotam, jā, tas ir diezgan subjektīvs process, vai ne, novērtēt pašam savu ticību. Un tad vienīgais, ko mēs varam darīt, mēs varam sacīt, pagad, mēs esam uzņemti šajā kopienā. Mēs zinām, tas ir kaut kas ārējais, kaut kas stabils, kaut kas objektīvs, kam mēs piederam. Mēs kļūstam par garīgām būtnēm. Pareizāk sakot, mēs apzināmies to, mēs ieraugam to, mēs atgriežamies atpakaļ pie tā, kas mēs īstenībā esam, tiek nomazgāts tas prom, kas traucē vispār redzēt mūsu Dievu līdzību un visu pārējo, par ko mēs esam arī runājuši. Otrs lielais mirklis ir jau pieminētā grēksūdze. Un par grēksūdzi atkal varētu daudz runāt, bet šeit pats galvenais. Baznīca vienmēr ir sacījusi, ka cilvēks kļūst nobriedušāks. Viņš iet šajā izaugsmas ceļā, ko kristība faktiski ieliek tādu kā pamatu visam pārējiem. Viņš iet šajā ceļā ar vienu ļoti svarīgu nosacījumu. Proti, ka viņš mācās uzņemties atbildību par savu dzīvi. Un grēksūdzi, tīpaši pirmā grēksūdzi tiem, kas varbūt nekad dzīvē to nav darījuši, zinās, cik tas īstenībā ir tāds izaicinošs mirklis, ka tev ir jāaiziet kādam un jāparunā par lietām. Vienu lietu, ka tu esi baznīcā un tu Dievam saki savu grēksūdzi lūkšanu. Visam cita lieta ir, ka tu esi, piemēram, tādā personiskākā kontaktā, nezinu, aizgājis pie mācītāja un tad tu esi kaut ko gatavs stāstīt un runāt. Bet es gribētu sacīt, ka grēksūdzes mērķis nav visus kristiešus turēt kaut kādā tādā ļoti pazeminātā garīgā noskaņojumā. Bet grēksūdzes mērķis ir saprast, ka izaugsme ir iespējama tikai tur, kur tu esi patiesi, kur tu esi godīgs, kur tu esi īsts. Un atkal, ja, mēs varam runāt, vajag būt īstam Dievu priekšā, vajag būt godīgam, nevajag baidīties, bet tev ir jāpieredz tas. Un šai gadījumā, piemēram, arī dievkalpojums, es negribu to mazināt ne mazākajā mērā, bet tomēr arī šī privātā saruna ar kādu cilvēku, kurš tevi uzklaus, kurš dzird, ka tu viņam pastāsti to, no kā tev ir reāli kauns, ko tu visnībā negribi redzēt savā dzīvē. Un tu sastopi tur cilvēku, kurš nevis tagad tevi kaut kā atraida vai aizraida prom vai vēl kaut kā, bet kurš ir spējīgs tevi uzklausīt un kurš īstenībā ir gatavs tevi pieņemt. Kurš ir gatavs tev pasludināt to, ka arī Dievs vēl ar vienu grib dot tev iespēju. Un tā ir milzīga pieredze, draugi. Ka es varu uzņemties atbildību par savu dzīvi, man nav jāvaino citi tikai. Un otrs ir, ka tas nenozīmē, ka es aiziešu bojā. Cits starpā ķeltu kristiešiem esot bijis tāds paradums, tāds paraži, ka viņi uzskatījuši, ka cilvēks nevar iet tādu ticības ceļu, ja viņam nav savs dvēseles draugs. Ka proti katram cilvēkam ir jābūt kāds dvēseles draugs, kurš ir viņam kā spogulis, kuram viņš var sacīt visas lietas, kurš viņu netiesās, kurš viņu nevērtēs, bet tepat laikā viņš arī negvaimos, viņš būs kritisks, viņš būs tā kā tavs spogulis. Un esot bijis tā, ka nu, ja gadījumā tā gadās, ka tavs dvēseles draugs nomirs, tad tev ir vienmēr jāatrod kāds cits, jo bez tādu dvēseles draugu tu pazudīsi, tu zaudēsi orientāciju, tu pazaudēsi to ceļu, un tas šķiet ir arī saistīts, ka, piemēram, Jēzus
vienmēr taču sūtīja savus mācekļus pa divi. Pa divi bija tas princips, pa divi. Un tā arī ir tā. Jā, mūsdienās to kādreiz sauc arī par garīgo līdzgaitniecību, vai ne? Un es negribu reducēt to visu uz to, ka mēs tagad tā pa divi visu teicam. bet tajā laikā tas ir pilnīgi skaidrs, ka tas ir viena lieta, ka mācītājs no kancels saka, ka mēs esam aicināti nožālot savus grēkus un lieli Dieva žēlstību, un viņš mums piedod mūsu grēkus. Un tu tā klausies, un tu domā, ja tas mācītājs zinātu, kādi īsti. Tad viņš tā nerunā. Tā viņš tik vienkārši nerunā. Nu, jūs tev tā nedomājat, bet nopmēr tā izjūta, vai ne? Un liels ir mūsu pastīgums, ka mācītājs ir dzirdējis visu kaut ko, un pats arī ir diezgan, nu, kā jau cilvēks. Bet viņš tajās personiskajās sarunā var ne tikai pateikt kaut ko, bet pat šis pieredzes smiekušot veidā. Tāpat kā šeit es tiku nomazgāts un atklāju, kas es esmu, tā šeit es atklāju, ka tas viss ir pa īstam. Ka man nav, vēlreiz atkārtošu, jāslēpjās, ka kristīgās izaugsmes ceļš nav liekuļošana. Kur man ir jāuztaisās ar baltu fasālu, lai nu tad varbūt Dievs kaut kā man kaut kur ielaiž. Bet, ka tas ir godīguma ceļš. Jā, es esmu vainīgs. Un es lūdzu tavu piedošanu. Un to piedošanu tu saņem. Tas ir pieredzes smirklis. Es kļūstu par morāli atbildīgu cilvēku. Šeit es kļūstu vispār par garīgi pamodinātu cilvēku, šeit es kļūstu par morāli atbildīgu cilvēku. Tas ir nākamais solis. Trešā lieta ir iesveja. Nu, tā secība, tu var bišķi mainīties, bet tomēr konfirmācija, nostiprināšana. Un tas ir cieši saistīts ar kristību, tāpēc kā pieaugušā vecumā tas ir gandrīz viens nesaraujams, nevis gandrīz, bet tas ir būtībā viens nesaraujams process, kurā Dievs mums saka savu jā, mēs sakam savu jā. Bet es gribētu, lai jūs saprotat, kas ir iesveja. Nu tādā mūsdienīgi valodā izsakoties. Iesvēt nenozīmē, ka es tagad visu zinu. Visu saprotu, tās apdūs iesvētas mācību. Veseli 14 nodarbības. Līdz ar to es visu tagad zinu. Iesvēt nozīmē, nu piedodiet, ka es varbūt būšu pārāk dosmīgs savā interpretācijā, un tomēr iesvēt nozīmē kļūt par cilvēku, kas apzināti vēlas augt un iet šo Kristus ceļu. Jo es varbūt kristīts esmu bērnībā, un varbūt tur pa vidu pat esmu kādu parunājies, un man apmēram kristietība ir saprotama. Bet iesvētīties, tas nozīmē nevis gatavības apliecība, ka tu visu zini, bet tas ir tas mirklis, kad es pasaku, jā, es gribu iet šo izaugsmes ceļu. Es pat sacīšu, tā ir tāda atbildības uzņemšanās par savu garīgu izaugsmi. Man patīk domāt, ka nu, mēs veidojoties kaut kādos vecuma posmos mēs vispirms uzņemamies atbildību par savu ķermeni, mēs uzņemamies atbildību par savu, mēs saprotam, ka mums kaut kas ir jāmācās, mēs mēģinām saprast, ko mēs varam saprast, ko mēs nevaram saprast, tad mēs uzņemamies atbildību par savām jūtām, par savu emociju pasauli, un tā kā tāds nosvādzošais un vienmēr arī tā kā aptverošais ir, ka es uzņemos atbildību par savu garīgo dimensiju, par savu garīgo dzīvi, un es domāju, ka tāpēc arī ir svarīgi, kad iesvēt nenotiek varbūt tā pārāk agri, bet varbūt tad, kad cilvēks jau ir gatavs uzņemties principā atbildību par savu dzīvi, un tad viņš konstatē, jā, bet tur ir šis vēl. Jā, jā. Un principā savādā kārtā, lai tu varētu iesvētīties, nu, ja mēs ņemam pēc būtības, nevis pēc burta, tev kā reiz būtu jāsaprot, kas tad ir tas Kristus ceļš? Kas tad ir tas izaugsmes ceļš? Vismaz kā kristietība to saprot, kā Kristus mums to māca. Un tad tu tam pasaki, jā, tad tas tu pasaki, jā, es to gribu darīt. Un vēlreiz uzsvēršu, tas nenozīmē, ka es jau varu to izdarīt, ka es jau tagad apliecinu, ka es vienmēr tur visu darīšu perfekti, bet tas stāsts par to, ka es apliecinu, es gribu to darīt. Un šeit ir vēlreiz tas, ko tu sākumā, Linat, sacīji, proti, zināmā mērā dzīve pati mūs veido. Dzīve pati mūs veido. Kādreiz klausoties, kā tur nezinu, kaut kādu garīgu ordeņu cilvēki, nu, es nerunāju tikai par kristiešiem, arī citām ticībām, kas runā par cīņu ar ego, un kā viņi tur cīnās savās lūkšanās un savās klosteru celēs kristietībā un ne tikai. Tad man gribas sacīt, nu, kā es esmu to laikam vienā lekcijā tev teicis, nu, ja cilvēkam ģimenē piedzimst mazs bērns, tad tā ir brīnišķīga cīņa ar ego.
respektīvi tur tajā dzīve tev piespiež naktī celties. Ne, un jā, un es arī varu apliecināt, ka man ir nācies savā praksē slimnīca darbā saskarties ar daudziem vecākiem, kurus esmu uztvēris kā ārkārtīgi tādus garīgi izaugušus, tādus, nu, bet tiešām cilvēks, kas iet visam tam cauri, kam viņi iet cauri, un es tā tikai skatos tā kā uz tādiem, nu, svētajiem bez mazvai. Un tam ir ļoti liels pārsteigums, ka tie cilvēki nāk un jautā, kad iesveic mācības sāksies, viņi grib iesveitīties un nokristīties. Tu piepaši saproti, ka viņi jau ir noķēruši to. Jā, un tas ir ko dzīve tā, bet viņi grib iesveitīties. Tas nozīmē, jā. Ka viņi ir sapratuši, ka mēs vēlamies kaut kādā ziņā apzināt šo ceļu iet un lietot visus taiskaitā pārējos instrumentus, kas ir mūsu rīcībā. Ceturtā lieta ir vakarēdienas. Par to mēs arī jau daļai esam runājuši. Vienā no iepriekšējām reizēm atceraties stāsts bija par to, ka Jēzus vispār ļoti bieži organizēja mielastus un piedalījās mielastos un arī par Dievu valstību runāja kā par mielastu. Un atkal, vai ne, cik ļoti daudzas lietas pasaka tas, ka mēs darām kaut ko. Šajā gadījumā, ka mēs esam pie vakarēdi, ka mēs esam kopā pie viena galva. Un nevis pie kaut kāda galva, bet pie tā galda, kur Kristus ir saimnieks. Pie tā galda, kur viņš saka, es esmu jūsu vidū, es esmu jūsu. Un vakarēdienas ir tas brīdis, kad, nu, atkal, ja es mēģinātu tādā, piedodiet, bet tie mūsu šī vakara, šo vakara tie centieni kaut kā mēģināt, varbūt citiem vārdiem pateikt senas lietas. Ja man vajadzētu pateikt, kas ir svētais vakarēdienas, es teiktu, tā ir nākotnes pagaršošana. Tas ir, teiksim tā, tas ir tā galvenā iecerdie, ka, ja mēs esam karavāni un mēs ejam pretī kaut kādam nākotnes mērķim, mums ir svarīgi kaut kā mazliet kaut kādā vismaz kaut kādā līmenī, ne tikai vārdos, bet arī pieredzes atkal līmenī saprast, uz kuriem tam mēs virzamies. Un ziniet, kur mēs virzamies? Mēs virzamies pretī tam brīdim, kad būdami dažādi cilvēki, vienam tādas dāvanas, cietam citas dāvanas, viens spēj to, cits spēj kaut ko citu. Mēs pēkšņi apsēžamies pie viena galva. Dievs mūs redz. Mēs esam vienoti, nevis tāpēc, ka vienādi, bet tāpēc, ka viens gars mūs uzdāv. Un šo lietu mums vajag kā ēst. Šo lietu mums vajag regulāri. Un ir ļoti daudz kristiešu, kas varēs vienkārši liecināt par to, kā vakarēdienas viņa dzīvēs ir darbojies, cik tas ir bijis nozīmīgs mirklis. Tā ir skaitā vispār mirklis pieredzēt, ka Dievs ir kaut kas vairāk nekā tikai vārdi par viņu. Bieži vien mēs mācītāji pārkāpjam vienu no lielākajiem baušļiem, kas saka, ka tev nebūs Dieva vārdu tukši vai nevajadzīgi lietot. Te mums visiem mācītājiem ir ko pārdomāt. Nu, mēs visi ļoti liederīgi. Bet, nu tā, godīgi sakot. Kāpēc? Tāpēc, ka mūsu vārdi ir vārdi. Un brīžiem tas mācītājs tur kaut ko runā, un tu pa gāru viņš runā, izpratnēm, tā tālāk. Un tad tu tā domā, ka viņš varētu beigt. Bet tad tu nāc pie vakarēdī. Un tu saproti, bet te ir viss. Te ir viss. Te vienkārši notiek. Un atkal es pat nedēļas laiku jau esmu izplūjnīts, un man tur ir viss kaut kas, tur vai ne, un tā tālāk. Un kur tas bija? Kas ir tas? Un es atkal esmu atpakaļ. Es atkal daru šo lietu. Un šeit viss ir iekšā. Es esmu daļa no kopības. Te es atklāju, kas es esmu, te es atklāju, ka es vispār esmu morāla būtne, kas var uzņemties atbildību par savu dzīvi. Šeit es izdarīju izvēli, ka es gribu iet šo ceļu, un tāpēc es piedalos šajā mīlestā, kas man uztur un kas man dod virzienu. Un tad ir divas norises, kas ir īstenībā samērā līdzīgas pēc savu saturu, vai cik tas nav šos dīvēni. Laulība un ordinācija. Laulība, kas ir brīdis, kad cilvēks lai man piedod tie, kas nav laulāti, tad tie skatīsies uz to ordināciju. Nu, respektīvi, tādā nozīmē, ka tās ir tiešām interesantās laistītas lietas. Laulības galvenais uzdevums vai vispār šīs vilkas, viens no lieliem uzdevumiem, kāpēc Dievs mums to ir devis, ir nedzīvot tikai savu pašu. Nedzīvot tikai savu pašu. Jo, redziet, šis viss vēl varētu būt baigi egoistiski.
Nu, tādā ļoti individuālistiski. Es te esmu nomazgāts, es te cīnos ar saviem grēkiem, tur uzņemos atbildību, tur piedalos vakarēdienā, vai ne, vieciet mani to, ne, nu, vakarēdienā īsti nevar būt mierā, ne, tur visi nāk. Bet tev jau soma novika vakus. Jā, lai nav pārāk tuvu, vai ne, un tā. Bet, bet te ir tas mirklis, kad es kopā ar kādu kaut ko sāku veidot. Un es piedalos pie Dieva radošā darba. Un laulības viena no tām lielajām, protams, svētībām ir, ja viņai dot arī pēcnācē. Bet, protams, ne tikai. Dažādi mēs dzīvē būt. Bet tas skaunais ir, ka ir šī atvēršanās, patiesa dzīļa apusē atvēršanās otrams vēlāk. Un baznīca tur ir vienmēr bijusi klāt. Viņa ir teikusi, tur, kur notiek šāda te atvēršanās, jūs saprotat, ne jau ir stāsts par to, ka, piemēram, nu nezinu, ja es neesmu laulāts baznīcā, tad es neesmu laulāts. Nu, mūsu katoļu brāļi varbūt vairāk tā uzskatīt, tāpēc, ka viņi, lūk, rezervē vārdu laulību tikai tam, kas notiek baznīcā. Mēs luterāņi atzīstam, protams, arī tās laulības, kas ir noslēgts valsts priekšā, kā īstas, nopietnas, vērā ņemamas. Bet tajā laikā baznīca vienmēr sacījusi, tur, kur kaut kas tāds notiek. Tur tiešām tas nav tikai tehnisks jautājums. Ja? Es kādreiz ar kolēģiem ironizēju, ja, ka laulību šķiršana mūsu valstī kļūst aizvien vieglāka, vai ne? Nu jau vairs nevajag tiesa, nu jau var iet pie notāja, trīs varēs pie Maksimas kases, vienkārši apmaksā rēķinu. Nu, līdz ārpēc tam esam nonākuši. Bet tas nav tikai stāsts par sarakstīšanos. Tas ir patiešām stāsts par garīgu notikumu. Un atkal, ja mēs viņu tā ieraugām, tad tas ir kaut kas, kas runā par pašiem dziļākajiem mūsu esības līmeni. Un baznīca to tā ir tādā veidā mums rādījusi caur šo saka. Es varbūt vēl piebilstu, ka tie pirmie trīs, kā jau kolēģis pareizi sacīja, varētu būt vērst uz sevi. Tāda vēl tāda diezgan egoistiski. Vakarēdienas jau ir mirklis, kur es sāku pamanīt citus cilvēkus. Un sāku akceptēt šo citu cilvēku klātbūtni savā dzīvē. Bet laulība jau ir tas mirklis, kur es mācos uzņemties atbildību arī par citiem cilvēkiem. Ja? Jo veidot ģimeni, audzināt bērnus, tas nozīmē nedomāt vairs tikai par sevi vai vienkārši nepamanīt, ka citi kaut kur ir, bet uzņemties atbildību arī jau par citiem, ja? Tāda, no tāda saturiskā viedokļa. Un ļauties tām izmaiņām, ko tas cits. Un ļauties ietekmēties no šīs jaunās eksistenciālās pieredzes. Un cits starpā, piemēram, es ļoti labi saprotu to loģiku, kādēļ ir konfesijas, kuras laulību uzskata par sakramentu. Tādā nozīmē, ka nav nevienas attiecības šajā pasaulē, kuras tik ļoti mūs neietekmētu un nemainītu kā tieši ģimenes attiecības. Ne ar draugiem, ne ar kolēģiem, ne ar kādiem labākiem paziņām mums nav tāda līmeņa, tik dziļas, tik transformējošas attiecības, kā ar laulāto cilvēku. Ja? Līdz ar to tā norise ir patiešām ļoti dziļi transformējoša un var kļūt par tādu jā, garīgās izaugsmes un savā ziņā par tādu pestīšanas instrumentu cilvēka garīgajā dzīvē. Bet arī ļoti paliekošas izmaiņas, kas atstāja tevī neizdzēšanas, neatgriezeniskas spēks. Jā. Nu, lūk, un tātad ar šo te klātbūtni, ar šo te noris, ka mēs to nedaram kaut kur nebūt, pie kastas es vēlreiz atkārtošu, bet ka mēs to daram kaut kādā citā veidā, mēs izceļam to, kas tur notiek, un otrs puses no tā, kas tur notiek, mēs dabūjam laukā to mazliet dziļāko garīgo saturu. Pēdējā nozīmē, lūk, divi kļūst par vienu. Un divi kļūst par vienu miesu, tas nenozīmē, ka viņi saplūst amorfā veidojumā. Ko tas īstenībā nozīmē? To Pāvils mums saka par baznīcu. Viņš saka, roka nevar teikt acī, man tevi nevajag. Ne viss ķermenis ir tikai roka. Tas nav tāda veida saplūšana, tā patiešām ir savienošanās,
tur jau kolēģis varētu daudz runāt, bet īsā versija ir, ka tas ir mirklis, kurā mēs mācāmies šo, kā jau es pieminēju, lielāko kristietības mistēriju, proti Dievs rada mums dažādus, un pēc tam viņš mūs sapulcina vienā garā. Nevis uniformējoši, bet vienojoši vienā garā. Lai gan arī tīri bioloģiski kopējais bērniņš ir reāli viena miesa. Ja? Tie ir 50% viena gēna un otra gēna, un tur ir šī viena miesa, kas ir izveidojusies tā rezultāta. Lūk, skaidrojums Bībeles tekstam. Nu lūk, un ordinācija. Ordinācija, tātad tas ir mirklis, kur baznīca, ir īpaši atceraties kādos agrākos gadsimtos, kur baznīca tātad ir īpašā veidā, svinīgā veidā, ar lūkšanām, ar īpašu dievkalpošanu, ar īpašu, atkal ārēji redzam noris ceremoniju, atzīmējusi to, ka cilvēks var pilnībā nodoties ne tikai otram cilvēkam, bet var būt pilnībā nodevies Dievam. Dievam nodevies tādā pavisam jau īpašā līmenī, kur ne tikai es meklēju priekš sevis, bet kur manas dzīves centrālais uzdevums ir liecināt par šo vēstu citiem izplatītiem. Un tāpēc es teicu, ka tas ir mazliet paralēli, tāpēc, ka daudzos iepriekšējos gadsimtos dažādu vēsturisku iemeslu dēļ arī tālāk arī dažādu teoloģisku argumentu dēļ šīs divas lietas tika, es mazliet saustu, izslēdušā veidā parādītas, Luters ievies atkal korekciju. Ja kādreiz likās, vai nu tu velties Dievam, es atkal Dievam, un tikai kalpošanai, vai nu tu esi laulāts, tad mūsdienās baznīca saprot, ka šis nav pretstatījums, ka tās attiecības ir sarežģītākas. Bet pats galvenais ir tas, ka tajā mēs esam iekšā. Es gan pie tās ordinācijas kādreiz skatos mazliet tā kā plašāk apzinoties nu, par to, ko tu teici, vai nekam viņi rezervēt. Bet es domāju, un te varbūt arī ir tā, kad ir kaut kādas arī šīs darbības, kur trūkumu kādreiz mēs jūtam, ka proti nebūtu jau slikti, ja būtu kaut kāda norise, kas palīdzētu mums vairāk apzināties un arī apzināties to mainošo, mūsu transformējošo raksturu tam, ka mēs beidzot savā dzīvē nonākam pie tā, kas ir mūsu dzīves lieta. Mm-hmm. Pie tā, ko mēs nevaram nedarīt. Es kādreiz domāju, es principā visu kaut ko varētu darīt. Es varētu būt šis un tas un vēl kaut kas. Nu, ir, protams, lietas, kuras tā kā man nepadotos, piemēram, pa diriģentas laikam nevarētu strādāt, vai es nezinu. Es īsti nemāku tur. Bet kasē tu Pie kases? Pie kases es varētu, un pie stūras es varētu, un tam līdzīgi. Bet nav runa par to, vai cilvēks ir atradis to lietu, ko viņš nevar nedarīt. Un tas ir ārkārtīgi būtiski. Principā, ja cilvēks šo lietu dzīvē pie viņas tā arī nenonāk, viņā ir kaut kāds iztrūkums. Viņš dara tūkstošu lietas, bet to vienu, kas patiesībā varētu viņa dzīvi piepildīt un mainīt un padarīt jēdzīgu, patiesībā padarīt par svētību visai realitātei, kādreiz nav viegli to atrast. Un tāpēc man vienkārši nebūtu slikti, ja eksistētu kaut kāds tāds moments, kur tad, ja man ir radusies tā pārliecība, ne tikai uzvedība, ka es kaut ko daru, bet tā pārliecība, ka šī nu ir tā lieta, kad es sajustos, ka tā tiek akceptēta arī no kāda lielāka mēroga. Nu, mūsdienās, kur profesijas un darbus maini pa pāris gadiem, jā, tad būtu tāds ļoti bieži. Es tev tāds old school. Bet es papildinot Linnāti, es sacīju, jā, tas ir ļoti liela taisnība. Tas ir kā Luters īstenībā kaut ko saprat. Tas ir aicināšana un kalpošanas Dievam jautājums. Un baznīca to ir darījusi, piemēram, ievedot amatā padomas locekļus, ievedot amatā svētdienas skolas skolotājs, ievedot pērminderus. Pērminderus draudzes iekšienē kalpojošos cilvēkus, kas ir pirmais solis īstenībā tajā virzienā. Un kāpēc, lai mēs nedotu svētību īstenībā ne tikai mācītājiem viņu darbu darot, bet arī dažādu profesiju darot, un pat, ja viņi maina tās profesijas. Var jau tā, ka uz 10 gadiem ir viena lieta. Uz 10 gadiem es viņam tieši tā iedodam svētību vienai lietai, un tad nāk vēl aiz. Labi, jo. Bet šeit mēs tātad saprotam vienu lietu. Mans, ļoti paldies, Linnāti, šis mans aicinājums dzīvē plašākajā nozīmē
ir kaut kas, caur ko atkal realizējas tas, kas es īstenībā esmu. Mums katram ir tā unikālā, respektīvi mums ir tā universālā daļa, mēs visi esam Dieva bērni, mums katram ir tā unikālā daļa, kas ir tas, ar ko mēs atšķiramies. Un šeit tātad tā tiek dotas. Un pats pēdējais punkts, es atstāju viņu latīņu valodā, viātikumu no vārda vijā, es nozīmē ceļš. Un viātikumu tātad tas bija īpašs svētbrīdis, kur priesteris vai mācītājs tiek aicināts pie lielākoties mirstoši vai ļoti smagi slima cilvēka, lai pavadītu viņu šajā pēdējā ceļā. Un šeit atkal dažādās tradīcijās tas ir bijis dažādi. Luterāņi arī to dara, viņi, kā lai pasaka, atkal nav atmetuši šo lietu, kā dažiem liekas, bet vienkārši mēs to varbūt nesauksim uzreiz par pēdējo svaidījumu, tā iemesla dēļ, lai cilvēks ieraugot mācītāji, jo pa slimnīcas gaiteni nesatiet trieku, ja? Un viņš saprot, ka tur vēl ir cerība. Respektīvi, mums ir jāsaprot, piedodiet, mums ir jāsaprot, ka šis ir mirklis, kas atkal īstenībā ir ļoti svarīgs. Mēs pirmkārt aizlūdzam par cilvēkiem, kas ir slimībās, un ne jau vienmēr mēs to darām tikai tad, kad ir pēdējais brīdis. Bet otra lieta ir, ka cilvēka dzīve sasniedz kaut kādu pabeigtību un piepildību. Un senā kristīgā lūkšana, kas sacīja, Dievs pasarg mums no ātras un nesvētas nāves, kas daudziem mūsdien cilvēkiem ir neskaidrs. Un es saku, ka tik es varētu tā ļoti ātri nošķirt. Tā bija saistīta tieši ar šo noapaļotību. Ar šo sajūtu, ka cilvēkam ir ļoti svarīgi, ka no šīs pasaules, tāpat kā viņš ienāk un viņš sajūtās, ka viņš ir kaut kam piederīgs. Ka tieši arī aizejot no šīs pasaules, viņam ir līdzās kāds, kas ir spējīgs viņam asistēt, kas ir spējīgs viņam palīdzēt. Tā ir plašākā nozīme. Nevis ātri atnākt, teiksim, nu, diemžēl es pacerēju to, esmu darījis laika trūkuma dēļ, diezgan īsi šī vizīte un nevar jau slimnīcā tur uzturēties stundā. Bet īstenībā tas uzdevums ir dziļāks – asistēt tieši aiziešanas procesu. Un mūsdienās atkal tas atdzimst jaunās, pilnīgi negaidīt jaunās formās, kur cilvēki mācās saprast, ka tas īstenībā ir vesels stāsts. Kā tam cilvēkam palīdzēt tikt galā ar tām bailēm? Vai kontroli jautājums jums, piemēram? Ja jūs nonāktu situācijā, kur jūs saprotat, ka cilvēks tūlīt aizies, ir palikusi viena minūte, ko jūs ar viņu runāt? Par ko jūs ar viņu? Tas ir tāds ļoti nopietns izaicinošs jautājums. Starp citu, Luters deva vienā brīdī diezgan interesanta atbildi, vienkārši dzīvē var kādreiz nodarīt. Proti, viņš teica, tev ir jāuzdod viens, nu tev nav tiešām veidā jāuzdod, tur ir reāli tā situācija dažāda, bet nu, tev jāuzdod jautājums, vai tev ir miers ar Dievu. Tev jāmiers ar Dievu, vai tu esi tajā izlīgumā ar Dievu. Tas ir tavs uzdevums vēl pēdējā brīdī tam cilvēkam pasliktinātajiem. Viss pārējais tam brīdī nav būtiski. Viņam nemācīs, kā izaugt, kā veidoties, kā meditēt. Tu viņam mācīs, kā paļauties uz Dievu. Un tur var nodarēt tas baznīcas mantojums un gudrība, tā praktiskā noris, caur kuru šis pasludinājums tiek veikts. Bet nu, noslēdzot šo visu sadaļu, tā tad vēlreiz baznīca, kā te mūsu tēzē arī sacīts, ir svēto sadraudze, divos veidos var saprast šo vārdu, svēto cilvēku kopība, kopiena, svēto lietu, norišu kopība. Tātad baznīca ir tā vide, kura rada mums iespēju pieredzēt kaut ko, kas patiešām mums transformē. Un šeit mēs vienkārši nepieskārāmies pietiekam daudz, ko iepriekšējās reizēs runājam par to pasludinājumu. Tas viss, protams, ir savās vietā. Bet šeit tātad es mērķis saprast, ka baznīca ir vieta, kur ar tevi var kaut kas notikt. Jā. Tas, ka tu, protams, tur nāc, negarantē tādā tehniskā nozīmē, ka tev katrā reizē atvērsies pilnīga skaidrība par visām lietām. Bet tev tiek dota iespēja, tev tiek dota telpa, kurā tā pieredze var veidoties, rasties. Un ja tu uzticīgi lietot tos instrumentus, kas tev tiek dota, tad arī tu to pieredze. Jā, var sakot, tātad tik pāri tūkstnesim piedzīvot nepieciešamos impulsus šajā ceļā
Un man ļoti patika tas, tas uzsvērums, ka patiesībā tas ir mīlestības pieredzes ceļš. Tā ir mīlestības pieredzes iegūšana. No pirmā mirkļa, kad tu ienāc pasaulē, tev ir jāpiedzīvo šī mīlestības pieredze, šī akceptēšanas pieredze, ka tu esi Dieva bērns, ka tu esi daļa no plašākās kopienas, tu esi pieņemts šajā kopienā. Ja tev ir pašos pamatos ielikta šī pieredze, un varbūt tāpēc arī bērnu kristības, un tāpēc pēc iespējas agrāk šo pieredzi ir vērts piedzīvot, tu pašos pamatos jūti, ka pasaule ir laba vieta, kur dzīvot. Tu pašos pamatos jūti, ka tas nav apdraudējums dalīties ar otru cilvēku tajā, kas tevi nomāc, kas tevi satrauc, kas tev neizdodas, jo tu apzinies šo mīlestības fonu savā dzīvē. Tu saproti, ka cilvēki ir spējīgi uzklausīt, būt empātiski, sadzirdēt, piedot, dot spēku, iet atkal tālāk uz priekšu. Līdz ar to tu iemācies tādā veidā uzņemties atbildību, tu saproti, tas ceļš ir iespējams, tu to vari iet, lūk, ikdienas instruments, ikdienas saskars mums ir nepieciešami, tu mācies uzņemties atbildību par citiem cilvēkiem, tu mācies atrast savu vietu šajā pasaulē, saprast, kas ir tas labākais veids, kā tu vari kalpot, un līdz beigās tu izdari tādu rezumē par savu dzīvi, un tu saproti, ka tas viss ir iziets, tas ir piepildīts, un lai kāds tas būtu bijis, kā Linards bieži mēdz atkārtot, gluži kā tāds mākslas darbs, tu esi pabeigts. Tu esi tāds, kāds tu esi, un tā dzīve ir bijusi tāda, kāda viņa ir. Un te, patiesībā, te sāksies tikai tā mākslas darba īstā dzīve. Ja? Šis viss bija tapšanas process, te viņš ir noslēdzies, un te sāksies tā mūžības daļa, te sāksies tas, ka tas mākslas darbs pabeigts un turpinās atstāt ietekmi uz citiem cilvēkiem, uz nākamām paudzēm, un mums nav nejausmas, kā tas viss vēl izvērtīsies un kāda šīs ietekmes tur būs. Bet šis ir brīdis, kurā mēs tad varam iesaistīt beidzot arī jūs, ar jūsu jautājumiem, jūsu pārdomām, komentāriem pār, jā. Man ir divi jautājumi. Tur ir zināma hierarhijas, zināma pakāpe, ja? Bet kā iziet baznīca no situācijas, kad trūkst kāds no elementiem? Ja? Cilvēkam nav varbūt ne pirmais, ne otrais, viņi izsauc uz septīto, un vai viņam ir nepieciešami viss šie elementi. Un otrs jautājums ir par patiesības jautājumu. Nu, kā darīt, kāda ir kaut kāda ieteikuma, lai šīs svētdarbības būtu patiesas, lai šī tehniskā rutīna forma, ja, nepārvērstos tikai par ārējo formu, bet lai būtu piepildīta ar to garīgo saturu. Jā, es sacītu atkal ļoti senu kristīgās baznīcas formulu, ka cilvēku nepazudina sakramenta nēsamība, bet tikai un vienīgi nevēlēšanās viņu saņem. Respektīvi, ja ir tā gadījies, ka cilvēks to nav saņēmis, tāpēc, ka ir šaubījies, tāpēc, ka viss kaut kas ir bijis, vienalga tajā dzīves noslēgumā, jebkurš normāls mācītājs, ja vien viņš varēs, viņš ar to cilvēku mēģinās satikties, mēģinās runāt. Un, jā, iespējams, ja tur būs apstākļi, varbūt kaut kas no tā iepriekšējā tiks pat arī izdarīts, kristība, varbūt tur būs vēl kaut kas vajadzīgs, grēksūdze un tamlīdzīgi. Bet tā ir hierarhija tādā nozīmē, ka ir vienkārši dzīves ceļš. Un, protams, tas dzīves ceļš ir dažāds, un, protams, viņš nav gluts. Bet, piemēram, ja ir cilvēks pie pilnas apziņas normālos apstākļos, un viņš gribēs laulāties, tad baznīca no viņa sagaidīs, ka tās iepriekšējās stadijas arī ir iziet. Tieši tāpēc, ka tu nevar uzņemties atbildību jēgpilni no baznīcas iedokļa par citiem cilvēkiem. Ja tu vispirms neesi sapratis, kas tu esi, ja tu neesi uzņēmies personisku atbildību par savu dzīvi, ja tu neesi gatavs iet izaugsmas ceļu,
Jo, ja tu iesi laulībā ar sajūtu, ka tev viss ir kārtībā, tā būs liela problēma. Un, ja tu nezinās, vakarēdien šajā gadījumā nozīmē, tu nezinās praktiskos instrumentus, ar kuru tu vari to izaugsmu realizēt. Līdz ar to, normālos apstākļos tas tiks prasīts, tāpat tu nav iespējams ordinēt cilvēku, kas nav izgājis pāri tam visam. Ja tu nebūs pietiekami ilgi sēdējis ar citiem ievastā, tu nekad nespēsi sēdēt katru vakaru ar otru cilvēku. Es spēju vienkārši. Nu, tas ir saistīts. Un par to patīst. Bet tajā pašā laikā es gribētu sacīt, ka reālajā dzīvē tā, manuprāt, notiek ļoti bieži. Ka kaut kādi elementi formālā veidā tiek izdarīti, tiek realizēti, ārējā forma ir saturs, varbūt atnāks vēlāk. Varbūt arī neatnāks. Piemžēl, nu, es domāju, tā ir realitāte. Ja? Saturs atnāks, bet tā izmaiņa tie cilvēki. Jā, jā. Nu, te gan ir jāsaka tā, ka šis pēdējais mirklis, ir tik jaudīgs, nu, ja vien tas nenotiek tiešām pēkšņi, un cilvēks nenomirst ar sirdstrieku un tiešām sekundes laikā, bet ja cilvēks šo atvadīšanās ceļu iet pietiekami ilgstoši, tad tas process ir tik pietiekami jaudīgs, ka tas lēnām ievirza to cilvēku šīs pieredzes ceļā. Kā sacīja Ketlīna Singa, ka nāve ir visdemokrātiskākais veids, kā nonākt pie Dieva. Jā, jā. Bet jā, un tur varbūt arī tā atbilde par to patiesumu tādā nozīmē, ka mēs kā mācītāji, kā tie, kuri realizējam šīs svētdarbības, šos sakramentus, mēs jau nevaram, protams, izkontrolēt cilvēku iekšējās pasaules un izjūtas un pieredzes. Un es domāju, iesveicis mācībā mēs to ļoti spilti redzam, bet mēs varam no savas puses darīt visu maksimāli godprātīgi, maksimāli autentiski, maksimāli ieinteresēti, maksimāli cenšoties ne tikai intelektuāli paskaidrot, bet būt klātesoši ar visu savu pieredzi, cik nu mums tas izdodas. Un jā, konstatēt varbūt, ka kaut kādi formālie kritēriji ir izpildīti, cilvēks ir noklausījies, cilvēks ir pateicis savu jā, bet beigās atcerēties, ka to pestīšanas darbu jau nedaram mēs, tās cilvēku sirdis jau neizmainām mēs tiešā veidā, tas ir Dieva darbs. Un uzticēties, nu, ka Dievs ir lielāks par mums un par mūsu spējām izdomāt visefektīvākos veidus, kā tagad kaut ko iestāstīt vai palīdzēt piedzīvot. Tā ir dzīve. Tur visu nogarantēt nevar. Jā. Mūsu atbildību tā kā radīt pēc iespējas patiesāku un autentiskāku tēlu šīm norisēm. Tas ir mūsu tāda lieta. Un jo patiesāk ir tā telpa, jo lielāks ir iespējas, ka šo patiesīgumu arī tas cilvēks var piedzīvot. Es gribēju pajautāt par ordināciju. Vai Luterāņu baznīcā ir ordinācijas sievietēm? Un ja ir, tad kāda? Un no cik, vai tur ir vecuma ierobežojums? Vai mēs varam varbūt... Šobrīd Latvijas evaņģēliskās luteriskajā baznīcā sievietes netiek ordinētas, tas ir noteikts mūsu baznīcas satversmē, un līdz ar to tur nav vecuma ierobežojumi, vai viņš ir tāds visaptverošs. Viņas. Tas ir pamatots ar mācītāju konferences pieņemtu lēmumu, ka sieviešu ordinācija nav savietojama ar apustuļu Pāvila attiecīgām vēstuļu vietām, fragmentiem, kurās viņš par šīm tēmām runā. Tikai Amerikā spīja. Nu. Nē, nu skaidrs, ka interpretācija ir dažāda un viedokļi ir dažādi. Tā skaitā Latvijas evaņģeliskās luteriskajā baznīcā, protams, ir dažādi viedokļi. Bet šī brīža situācija ir tāda, kāda tā ir. Vēl kādi jau... Jā. Laikam Indos bija, kas teica par to, ka tā pasaule nav mainījusies un cilvēki
nav mainījušies. Un pirms daudziem gadiem, tad, kad es dabūju strādāt ar Juru Rubenu, kad es biju Karkalnas tai draudzes valdē, un es arī šūmējos par to pasauli, un kā viss Jēzus mira pa velti, un, jo nekas nav labāks. Un tad viņš pateica kaut ko, kas man liekas, nu, tas bija tāds patiešām aha moments, ka viņš teica, Ilze, tas ir pilnīgi vienalga pa visiem pārējiem cilvēkiem. Viņš mira priekš tevis individuāli. Un man liekas, ja to katrs cilvēks saprot, tad, nu, tad tu kļūsti patiešām ticīgs, pārliecināts. Un ar to tad tu vari arī, pat ja es neesmu mācītāja, es varu kalpot, un to es daru bieži visās savās lekcijās, kad, nu, tic Dievam, tic sev, un tajā tandēmā viss notiek. Jā, paldies, un es domāju, ka tā ir šī lieta, proti, vai es esmu piedzīvojis ļoti personiskā veidā to, kas ir gadu tūkstošiem ilgi sludināts. Un man ļoti patīk, ka savā laikā vienā tādā katoļu lūkšanas grāmatā, tur bija tādi ievadiņi, nu kā vispār vajag lūgt un tā, un tad cita starpā, tur bija tāds teikums, kas man ļoti nāca pie sirds, un tur bija teikts tā, atceries, ka Dievs tevi mīl tā, it kā tu būtu vienīgais cilvēks pasaulē. Jā. Un es domāju, ka tas tādā ziņā nav egoistiski, bet tas ir ļoti personiski. Bet es domāju, jāņem vērā arī tas, ka nu, nav jau gluži tā, ka nu, katrs sāk to cilvēces vēsturi pilnīgi no nulles vai nekātri paudz, jo tāpat kā mūs ļoti veido un ietekmē, diemžēl, kaut kāds tāds traumatisks kolektīvs pieredzes, vai ne, tieši tādā pašā veidā mūs ietekmē un veido arī tāds ļoti kolektīvi svētīgas pieredzes, kaut kādas svētības pieredzes, kas ir kaut kādā kopienā laikmetā, nācijā vai kaut kā tā, un bieži vien jau, nu, tu sāc to savu dzīvi jau noteiktā kultūrā, es piemēram, zinām, handikapu, un pie kaut kādām lietām tu nonāc daudz ātrāk, nekā, ja tev šī handikapa nebūtu, ja nebūtu šī te kolektīvā svētības pieredze. Tā man bija, tu vienkārši jā. Tas man ļoti patīk šitā lūkšanas lieta. Jā. Nu, ko, labi, kas... draugi? Jā, vēl pēdējais, un tad gan pie... Par to pēdējo izvadīšanu, kas ir pēdējā ceļā, kā gadās tuvinīki, kuri ir uz miršanu, viņi nav visu savu dzīvi nekad, nu, negribu teikt, ka tiekušies pie Dieva, bet varbūt bija savas pretensijas, ja tieši pamatojot ar to, ka pasaulē ir ļaunums, kur tad ir tavs Dievs, nu tā. Un tagad vecumdienās, kad ir jau tu pie sliekšņa, tu vairs ar viņu pat parunāt nevar, jo viņš ir kurls. Ja, nu, neko nedzirt. Arī kliekt, nu, cilvēks nesadzird. Redzēt viņš arī labi vairs neredz. Ja? Nu, sanāk tikai no malas noskatīties. Vai tas būtu liels pārkāpums, kad cilvēks nu, nomirs tā kā bez... Nu, kad viņš nomirs, tad viņš nomirs. Ja? To mēs arī nezinām. Bet tad viņi izvada baznīcā, kaut viņš arī nepieder varbūt tās konkrētajai draudzē vai kā. Vai tas ir iespējams, jo tas ir, būtu mierinājums tuvinīkiem? Jā, es domāju, ka tas noteikti ir iespējams, tas noteikti ir mierinājums tuviniekiem, bet es pat uzdrošinātos sacīt, ka pat ja cilvēks ir, kā jūs teicāt, kurls, pat ja viņš, teiksim, nedzird vai kā citādi maņas viņam ir traucētas, jebkurš cilvēks jūt labvēlīgu klātu. Jebkurš cilvēks jūt labvēlīgu glāstu, jebkurš cilvēks jūt labvēlīgu apskāvienu. Un nereti tas ir vēl vairāk nekā nolasītas lekcijas vai izstāstīt kaut kādi stāsti. Mūsu labvēlīgā klātbūtne un labvēlīgais pieskāriens var izrādīties tas svarīgākais evaņģēlijs tajā brīdī tam cilvēkam. Un atcerēsimies to moto, kas bija decembrī šai labdarības akcijai, ka tā mīlestība, kas ir ļoti vajadzīga tam bērnam, kas nu pat ir ienācis pasaulē, kas dod viņam to pamatu, tieši tā mīlestība ir
tik ļoti svarīga arī tajās pašās dzīves beigās. Tas ir vienīgais, patiesi jēdzīgais, ko mēs varam šādā gadījumā cilvēkam dot, vienkārši viņu mīlēt ar pēc iespējas beznosacījumu mīlestību līdz galam. Labi, draugi, tad ar šo arī mēs noslēdzam šo vakaru un, kas vēlamies, varam palikt uz īsu meditācijas brīdi.